Politiķi aizņemti, meklējot jaunu premjeru un mēģinot saprast, kam ar ko strādāt kopā turpmāk. Bet ko par valdības maiņu, Kariņa demisiju līdz šim paveikto un nākamo premjeru saka iedzīvotāji? Premjera īpašības saturēt savus savējos savās vietās, un lai būtu katrs savā vietā darītu to, ko, kas viņam jādara. Kā viņam tas izdevās vai nē? Daļēji. Man viņš patika. Tagad jau jāsaka pagātnes formā droši vien. Man viņš patika. Viņš labi, tos, kad bija Covid laiki un tam līdzīgi visi pārmaiņas, viņš nekas viņš noturēja. Malc. Man liekas, vairāk neizdarīja, nekā izdarīja. Ko viņam vajadzēja izdarīt? Nē, neko sliktu negribu pateikt, negribu, bet varbūt tomēr viņam bija jāiet prom. Nu jā, ja kaut kas nav kārtībā valstī, ir jānāk kādam jaunam. Kā jums šķiet, kas varētu būt nākamais premjers un kāpēc? Nu, grūti pateikt, grūti pateikt. Pagaidām nav viedokļi. No, šis nebija godīgs. Kādā ziņā? Nu, lēmumi mainījās tur uz visām pusēm. Tas pats, kas tagad ir par elektrības to nodevu jauno, neviens neko nezina. Kaut gan arī Rinkevičs parakstīja to lēmumu. Nemācēšu teikt, nav komentāru. Tieši tāpat nav komentāru. Nu, mums vienīgais Ventspils, tas mērs, un tas, par to es saprotu. Viņš cenšas pa savu tiem Ventspilniekiem, viņš tur palīdz bērniem dod skolai pabalsts un viss. Nu, vismaz to es zinu, tā ir taisnība.